mums ir izdevies sazināties ar ZZS pārstāvu Viktoru Valaini. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Valaini kungs! Labrīt. Jā. Kā tad būtu jūsu skatījums? Vai pauze valdības veidošanas sarunās nāks par labu? Un vai mēs šobrīd Latvija var atļauties šādu pauzi? Jo nu, pašreizējās ministrijas kaut arī apgalvo, ka turpina darbu. Tomēr nu, mēs paši zinām, ka valdības maiņas laikā ar to strādāšanu un reformu īstenāšanu iet kā iet ministrijas. Nu, laiks, protams, ir diezgan saspringts un pēc iespējas ātrāk jānonāk līdz tai skaidrībai, lai izveidotos jauna rīcībspējīga valdība. Ja šī pauze ir ar mērķi saprast, kā labāk iekļauties valdībā, tas, protams, ir saprotami un, ja tāda ir vajadzīga, tiešām ir vajadzīga šī uzklausīšana politiskiem partneriem, premjera amata kandidāts uzklausīšana frakcijā, tas ir saprotami, bet protams, tas laika rāmis ir tāds, kad būtu jāvirzās gan ātri uz priekšu, lai šī valdības veidošanas process būtiski neietekmē, neizveido tālākus sarežģījumus, kas varētu atspoguļoties pie budžeta sagatavošanas. Manuprāt, ikvienam politiskam spēkam, kas šobrīd plāno un skatās, valdības virzienā ir jābūt gana lielai kapacitātei, lai spētu tieši šos tālākos jautājumus, tālākos izaicinājumus risināt jau no pirmās minūtes, kā valdība tiek apstiprināta. Dzirdēts arī, ka pie šīs pauzes netiešā vienība veidā varētu būt vainojami jūs, proti Zaļo zemnieku savienība, jo apvienotiem sarakstam vajadzīgs laiks, lai iekšēji konsolidētu pozīciju attiecībā pret strādāšanu kopā ar Zaļo zemnieku savienību. Kā jūs to vērtējat, kāda jums ir gatavība strādāt arī ar apvienoto sarakstu? Mums nav nekāda problēma strādāt ar apvienoto sarakstu. Manuprāt, šī pauze drīzāk nav priekš Zaļo zemnieku savienības, tā ir drīzāk priekš Nacionālās apvienības, jo mēs jau esam visi redzējuši, ka nu, kopš šīs valdības izveidošanas, iepriekšējās valdības, kas šobrīd demisionējas, jau valdības izveidošanas procesā tika sākt veidoti politiskie bloki, kuri nekur nav pazuduši, viņi vēl joprojām ir. Un es domāju, ka šeit apvienotiem sarakstam jāizdara šī grūtā izvēle, vai lauzt šo bloku ar Nacionālo apvienību, nevis par to, vai iekļauties jaunajā valdībā. Es domāju, viņi vēl iekļauties jaunajā valdībā šobrīd jau ir acīm redzama. Un šī tāda taktiska spēle, lai pirmkārt mēģinātu veidot labākas pozīcijas par kaut kādiem amatiem, un otrām kārtām, lai izdomātu, kā tad tik galā nevis ar Zaļo zemnieku savienību, bet tieši ar Nacionālo apvienību, kādā veidā viņiem paskaidro, kāpēc te viņi iet un kāpēc Nacionāla apvienība paliek ārpusē. Un tas, es domāju, šobrīd ir galvenais jautājums, bet mūsu ieskatā šiem jautājumiem nevajadzēja būt dienas kārtībā. Es domāju, ka vienam politiskam spēkam šobrīd tomēr ir jāizprot tā situācija valstī, ka viņi tik tiešām ir ļoti saspringta un šādos apstākļos katram politiskam spēkam būtu jānoliek malā savas politiskās ambīcijas, politiskā retorika. Mēs to esam izdarījuši un aicinām arī citus politiskos spēkus to izdarīt un veltīt visu enerģiju darbā, lai mēs nerunātu pamatiem, runātu par konkrētām lietām un kā vienota komanda izdarīt tos darbus katrs savā jomā, lai mēs tiešām iegūtu kaut kādu ekonomisku atspērienu, izrāvienu, lai mēs varētu iet uz priekšu. Kā jūs vispār vērtējat līdšanējās sarunas ar Eviku Siliņu un tieši viņas spējas un prasmes tās vadīt? Nu, cik ļoti jūs jūtat, ka tie redzējumi sakrīt un, kā jūs sakāt, noliekot malā ambīcijas par darbiem bez problēmām varēsiet vienoties? Nu, mums ir tas handikaps. Mēs tomēr esam ar Eviku Siliņu jau kopš vasaras sākuma kopā strādājuši pie gan grūtiem jautājumiem, un es redzu to, ka viņa nebaidās par šiem jautājumiem runāt. Viņa ir piedalījusies praktiski visās šajās sarunās, kas ir bijušas vasaras garumā, un arī daudzos no šiem jautājumiem uzņēmusies līderību, vadot šīs sarunas, kas, manuprāt, nebija galīgi vieglas nevienam no politiskajiem spēkiem, kas piedalījās šajās sarunās, jo tie jautājumi, viņi viens otrs ir gana nepopulārs jautājums, un tas prasa no politiķiem parādīt kaut kādu mugurkaulu, ka tu spēji arī tādos jautājumos apsēsties pie galda un paust savu viedokli, kādā veidā šī problēma būtu jārisina. Un viņa to ir lieliski demonstrējusi kā vadītāja, un mēs redzam, ka mēs varētu viņas komandā iekļauties strādāt,
un tiešām strādāt kā komanda bez kaut kādiem ultimātiem, bez kaut kādām savstarpējām greizsirdībām, bet tiešām risināt tās problēmas, kas valstī šobrīd jārisina izglītībā, veselības aprūpes pieejamības veicināšanā. Nu, es varu uzskaitīt šo sarakstu, viņš ir gana plašs, gan arī šodien visas elektrības cenas, banku procentu likmi ierobežošanas, tas viss ir... Viss ir šobrīd dienas kārtībā, bet, lai tos jautājumus risinātu, ir jāstrādā kā komandai, nevis jāmeklē vienam otram, ko nu varētu pārmest. Mēs pēc šādām kategorijām varētu 3 gadus pavadīt un viens otram stāstīt, kas viņa partijā nav labs un kas ir labs. Tam nav perspektīva. Jā, no tiem jautājumiem, ko jūs minējāt, un vispār no nākamās valdības darba kārtībā esošajām reformām, kas ir tās jomas, par ko Zaļo un Zemnieku savienība būtu gatava uzņemties atbildību? Es domāju, šobrīd tas nav svarīgākais jautājums. Šobrīd svarīgākais jautājums ir izveidot šo te komandu. Un vismaz no tiem politiskiem spēkiem, kas šobrīd ir pie galda, esmu pārliecināts, ka šī komanda spētu nokomplektēt profesionālu valdību, jo šie pieredzējuši politiskie spēki, un arī es redzu arī progresīvie šobrīd, arī viņa frakcijas sastāvā ir pietiekoši cilvēki, kuru dzīves gājums un pieredze ļautu viņiem iekļauties kādā ministrijas vadībā jau no pirmās minūtes, kur šī pieredze pietiekama un spējas to darīt. Tāpat arī pa Zaļo Zemnieku savienības, domāju, te nav jautājumi. Mums ir gana daudz profesionāri, kas varētu iet valdībā. Līdz ar to šis jautājums nav dienas kārtībā no mūsu ieskata kā primārais. Primārais ir izveidot šo te komandu, kas būs tie darītāji. Pa darbiem, es jau esmu iepriekš minējis, manuprāt, šīs lietas jau ir izrunātas un te tā vienprātība par politiskiem uzstādījumiem, kas tad būtu jādara un kādā virzienā jāiet un kas būtu pirmie soļi, jau ir izrunātas un ir vismaz mums ar jauno vienotību šī izpratne šobrīd ir. Man ir sajūta, ka arī progresīviem šī izpratne pa šīm darāmajām lietām, pa šiem lielajiem blokiem ir. Nu, un es gribētu, lai arī apvienoties saraksts, nu, ja viņi ir izteikuši vēlmi, ka viņi ir darītāji, ka viņi nāk un strādā, nu, šis ir tas brīdis, kad tiek tiešām ir iespēja iekļauties un parādīt, ka viņi ir nākuši, lai darītu, nevis lai